Re, viss ēters ir te! This story actually had a very concrete jumping off point, which was that my son David. Šim stāstam bija diezgan skaidrs sākuma punkts. Manam dēlam Davidam, kad viņš bija mazs, mīļākā rotaļlieta bija cūciņa. Šī noplukusī mazā rotaļlieta viņam joprojām ir, bet tolaik tā regulāri tika pazaudēta. Viņš to slēpa dažādās vietās, un es satraucos, ka kādu dienu viņš to pazaudēs pa īstam. Tāpēc es nopirku vēl vienu tādu pašu mantiņu un noslēpu to plauktā. Deivids to atklāja un bija ļoti apmulsis, ieraugot vēl vienu cūciņu. Viņš izdomāja, ka tas būs viņa sivēna brālis. Līdz ar to abas cūciņas vienmēr ir bijusi mūsu ģimenes daļa. Es domāju par šo otro sivēnu, un tā arī radās stāsta ideja. Visi notikumi grāmatā ir izdomāti, bet doma par divām cūciņām nāk no dzīves. And out of that grew the story of the Christmas pig.